Labdien! Šogad jau 15. reizi Latvijā notiek digitālā nedēļa, un šodien, piekdien, visa diena ir veltīta izglītībai. Tā kā šajā sarunā mēs runāsim par to, kādas iespējas attīstīt ir augsta līmeņa digitālās prasmes Latvijas augstskolās. Runāsim par trim ļoti nozīmīgiem lieliem projektiem, ko īsteno Latvijas vadošās zinātnes augstskolas, un kas tiek īstenot ar Eiropas Savienības atvesļošanās fonda atbalstu. Tātad šīs te trīs jomas pārstāv trīs profesori, kas šodien mums ir Izglītības un zinātnes ministrijas zinātavas studijā. Nu, tad es iepazīstināšu secīgi. Alla Anohina Naumece ir profesore Rīgas Tehniskās universitātes profesori, un viņa ir arī saturiskā vadītāja projektam, kas atbild par augstas veikspējas skaitļošanas tehnoloģijām. Profesors Andris Ambainis ir Latvijas universitātes datorikas fakultātes tenūra profesors, un viņa pārziņā ir kvantu tehnoloģiju iniciatīva. Un profesora Ingūna Skadiņa ir Latvijas universitātes matemātikas un informātikas institūta vadošā pētniece, un šajā sarunā viņa būs tas cilvēks, kas visprecīzāk zinās pastāstīt par valodu tehnoloģijām un to, ko šajā jomā mēs varam sagaidīt no izglītības iespējām. Nu, tad arī tad pirmais jautājums ir, nu, pirms gada mēs ļoti līdzīgā sastāvā satikāmies šeit pašās telpās. Tad tas pirmais jautājums būtu, kas šajās jūsu pārstāvētajās nozarēs gada laikā ir pavirzījies uz priekšu vai mainījies? Nu, tā uzvedinoši es varu teikt, ka toreiz mēs runājam, ka pēc gada vajadzētu jau būt sagatavotām tām studiju programmām, moduļiem, kurus jau varēs tagad vai kaut kad pavisam drīz piedāvāt studentiem. Kā tad tas patiesībā šobrīd ir noticis? Nu, labi, Ingūna sāks. Jā, labi. Ja mēs runājam par valodu tehnoloģijām un valodu tehnoloģiju iniciatīvu, tad līdz šī pagājušā gada beigām tika sagatavot 6 studiju moduļi. To sagatavoja gan Latvijas universitāte, gan Rīgas Tehniskā universitāte. Un pašlaik notiek 10 studiju kursu pasniegšana arī šajās trijās universitātēs. Un jā, tad studējošie sāk apgrūt valodu tehnoloģijas. Bet nu, kā tas notiek? Tie ir studenti, kuri stājoties jau pirmajā kursā, zināja, ka viņi kaut ko tādu mācīsies, vai tas tika piedāvāts kā jaunums visiem, kas grib? Nu, kā notiek šī te studentu komplektācija? Nu, studentu komplektācija notiek tradicionāli, kā tas universitātēs notiek, kad konkrētais kurs ir izstrādāts konkrētā līmeņa studiju programmā, un tad arī studējošais var izvēlēties šo kursu un apgūt atbilstoši savām vēlēm vai neizvēlēties, ja viņi tas neinteresē. Nu, ja mēs runājam par Latvijas universitāti, tad tie ir, teiksim, fizikas studenti, nu, kāda nozara studenti? Tātad Latvijas universitātē šajā projektā piedalās divas fakultātes, datorikas fakultāte, un tur pašreiz kurs tiek pasniegts bakalaura līmeņa trešā kursa studentiem, tai skaitā arī angļu plūsmas studentiem, un savukārt humanitāro zinātņu fakultātē kurs tiek gan dažādi kursi tiek mācīti gan bakalaura līmeņa studentiem, gan arī maģistratūras studentiem. Jā, bet paldies. Nu, kas notiek kvantu tehnoloģiju pasaulē? Nu, mēs tagad piedāvājam divus studiju moduļus pa kvanta tehnoloģijām. Viens ir pie mums Latvijas universitātes datorikas fakultātē. Mēs piedāvājam apgūt kvanta skaitļošanas pamats, un mēs piedāvājam izmēģināt savus programmēšanas prasmes uz reāli kvantu datoru makoni, tad izmantojot brīvpieejas ierīces, kas atrodas ārpus Latvijas. Nu, konkrēti izmantojot IBM kvantum platformu. Un otrs studiju moduls tiek piedāvāts Rīgas Tehniskā universitātē, un šis studiju moduls ir domāts telekomunikāciju inženieriem, maģistru un doktoru līmenī, kur viņi var apgūt, kā kvantu lietas var izmantot labākai komunikācijai, piemēram, drošākai šifrēšanai. Šīs drošākās šifrēšanas ierīces kļūst aizvien aktuālāks. Nu, šobrīd ar tādām Latvijā nodarbojas Valsts radiotelevīzijas centrs, nodarbojas TET. Viņi visi skatās uz šīm ierīcēm un uz iespējām viņas komercializēt. Nu, ja mēs tagad drusku
tulkojam, es teiktu, tā drošākai šifrēšanai, tas nozīmē, nu, lai netiktu uzlausti dažādi, nezinu, telekomunikāciju tīkli un mūsu datortīkli un tamlīdzīgi. Ja tas nozīmē to? Jā, tas nozīmē drošāku šifrēšanu, kur drošību garantē kvantu fizika. Tad tā būtu tāda augstāka drošības pakāpe tiem lietojumiem, kur tās nedrošības izmaksas ir ļoti lielas. Nedrošības izmaksas, jā, šis labs termins, ko jūs nu pat ieviesāt. Profesor Anohina Naumets, kā ir ar skaitļošanas tehnoloģijām un studiju kursiem? Jums bija milzīgs, jūs projekts, man liekas, milzīgi lielu skaitu, 12 laikam studiju modeļus gatavoju. Paldies par šo te uzaicinājumu, pastāstīt par šiem ļoti aktuāliem un, manuprāt, ļoti interesantiem projektiem. Ja? Jā, mūsu projektā mēs esam trīs partneri, Rīgas Tehniska universitāte, Latvijas universitāte un Rīgas Stradiņa universitāte. Pagājuša gada beigās mēs pabeidzam izstrādāt 12 studiju moduļus. Katru moduļu tur veida 3-4 kursi atkarību no moduļa. Un 8 no šiem moduļiem ir Rīgas Tehniskas universitātes moduļi, un pa 2 ir Rīgas Stradiņa universitāte un Latvijas universitāte. Būtībā šie moduļi aptver modernas tehnoloģijas, kas saistītas ar datu analīzi, ar mākslīgo intelektu, ar datu vizualizāciju, sarežģīto simulāciju un modelēšanu, arī ar datu izmantošanu medicīna un mākslīgā intelekta izmantošanu medicīna. Tātad plašs jomu spektrs, un šobrīd, tieši šajā semestrī, mēs šos moduļus, nu, kursus atsevišķus no šiem moduļiem, jā, jo nu, kursu piedāvājums ir atkarīgs no semestra, mēs tad piedāvājam gan studējošiem caur studiju programmām, tad kad viņi izdevās, nu, līdzīgi, kā kolēģi arī stāstīja, ka viņam tas notiek, paralēli mēs šos kursus piedāvājam arī industrijas pārstaviem caur tālāku izglītību, un šeit es uzreiz gribētu pateikt, ka mēs aicinām industrijas cilvēkus iesaistītas, jo šie kursi ir bez maksas, un turklāt tas saturs tiešām ir moderns, ir tapis sadarbība arī ar industrijas ekspertiem, līdz ar to tad ir iespēja iegūt šīs te prasmes. Tas ir tā kā tālāk izglītības vai mūža izglītības ietverā? Tā. Noteikti, jā, var pilnveidot savu kvalifikāciju, varbūt iegūt kaut kādas jaunas zināšanas un pēc tam domāt par jomas maiņu. Un treša lieta, ko mēs arī šajā semestri sākām piedāvāt, ir šie tie HPC izaicinājumi, mēs tā to saucam, kur industrija piedāvāja kaut kādas aktuālas problēmas, un studējošo komandas risināja, izmantojot augstas veiskpējas skaitļošanas tehnoloģiju, un arī šajos izaicinājumus tika iesaistīti tie mācībspeki, kas darbojas projekti, kuri paši pagājuši gadu bija apgūvuši šis te prasmes strādāt ar augstas veiskpējas tehnoloģiju. Un tagad viņi spēja šis zināšanas un prasmes nodot tālāk un kopā ar studējušiem šo visu risināt. Un tieši šajā nedēļa bija noslēguma pasākums, es diemžēl uz to netiku, bet es zinu, ka studējuši ļoti labi noprezentēja šos te izaicinājumus, jau savus risinājumus, kas bija paredzēti gan medicīnai, gan arī kaut kādai tehniskai jomai. Nu, tur bija dažādi uzņēmumi, kas piedalījās. Nu, man ir 2 papildu jautājumi. Tas viens ir par to otro punktu, ko jūs teicāt par iespēju nu, jau no industrijā strādājušiem cilvēkiem apgūt šos te studiju moduļus. Tās ir tādas klātienes mācības, pasniedzēja klātbūtnē, tas ir online tiešsaistes programmas. Redzēt, šie kursi, kurus mēs izstrādājam moduļu ietvaros, uzreiz tika pielāgoti arī kombinētu studiju metodiki, kas nozīmē, ka šis nodarbības var notikt gan klātiene, gan attalināti, un lielākai daļai nu, mēs saprotam, ka industrijas pārstavi parasti jau strādā, viņi spēja mācīties varbūt vakaros, ja, un ne katru nedēļu viņam gribas doties uz šim te nodarbībam, līdz ar to tad šis te formāts tiek kombinēts, bet visi studiju materiāli ir piemēroti gan tam, lai klātienē apgūtu, gan arī attalināti. Nu, tad jums ir tas augstas veiktspējas skaitļošanas tehnoloģijas. Nu, tad man ir varbūt profesoram Ambainim jautājums, tad cik lielā mērā tas varētu arī attiekties uz kvantu tehnoloģijām, nu, augsta veiktspēja, un ja tā ir ļoti augsta veiktspēja, nu, tad jau mēs varam domāt, ka mums ir vajadzīgs kvantu dators, ja? Tā tas arī ir? Nu, faktiski tā tas arī ir. Kvantu datori mēs varam to uztvert kā augstas veiktspējas skaitļošanas nākotni, kur viņi risinās problēmas, kuras šī brīža augstas veiktspējas skaitļošana nevar atrisināt. Un, nu, mēs arī pasaulē redzam, ka tās abas nozars iet roku rokā. Nu, šobrīd, piemēram, notiek
kvantu datoru uzstādīšana 6 Eiropas augsts veiktspējas skaitļošanas centros. Ka šie centri piedāvās abas tehnoloģijas, nu, ar mērķi izglītot lietotājs un gatavot viņus brīdim, kad kvantu skaitļošanas sāks ieņemt aizvien nozīmīgāku vietu. Nu, kādā citā intervijā jūs teicāt, nu, tad ir kaut kādas lietas, ka mēs lietojam parasto datoru, ko laikam tad, nu, ik viens pazīst, un tad ir superdatori, un tad ir kvantu datori. Nu, labi, to parasto datoru mēs varam iedomāties, un ar ko tad tas superdators, kas jau izklausās grandiozi, atšķirās no kvantu datoru? Nu, kvantdatoram ir cita iekšējā loģika. Viņš strādā pēc citiem principiem. Tur iekšā ir kvantu stāvokļi, tur iekšā ir superpozīcijas princips un ir kaut kādas konkrētas skaitļošanas lietas, ko kvantdators spēj labāk. Nu, viena lieta ir fizikas un ķīmijas modelēšana, kur parastiem datoriem daudzām problēmām nav labu risinājumu. Tur ir tāda lieta, kas ir novērota jau gandrīz pirms 100 gadiem, ka mēs it kā zinām tos diferenciāli vienādojumus, bet ja mēs praksē mēģinām viņus precīzi risināt, tad nu, mums ir vajadzīga ārkārtīgi liela atmiņa. Un kvantdators spēj viņus risināt labāk. Un tad ir cerība, ka kvantdators spēs arī labāk risināt citas problēmas, kur šobrīd ir vajadzīga liels skaitļošanas jaudz, nu, piemēram, mākslīgā intelekta un mašīnu mācīšanas jomā. Nu, tad es varu atkal vaicāt atpakaļ profesorai Anohinai no Umecei. Jūs pieminējāt, ka studenti kopā ar saviem pasniedzējiem izstrādājot konkrētas pasūtījumus industrijām, un tur bija bērnu kliniskās universitātes slimnīca, kur mēģināja kaut kādas kopsakarības atrast, analizējot pacientu tās slimības vēstures, un tad vēl daudzas un dažādas lietas. Varbūt pasakiet vēl tās no to praktisko pielietojumu, lai varbūt cilvēkiem būtu vienkāršāk iedomāties, kas tad ir tas, ar ko tie augstas veiktspējas, nu, parastās datori tiek galā. Nu, tad, ja mēs runājam par augstās veiktspējas skaitļošanu, tad noteikti tā mums dot jaudu apstrādāt ļoti apjomīgus datus. Ja, nu, tādu kvantumu, ko mēs varbūt pat nevaram iedomāties, ja, turklāt apstrādāt daudz ātrāk, tad jauda plus laiks, ja, un rezultātā mēs varam, nu, kaut kādas sarežģītas parādības, procesus modelēt, analizēt, un tas viss šobrīd tiek izmantot daudzās nozares, piemēram, aviācija, kosmosa zinātne, aizsardzības jomā, ja, nu, dažādu Dabas parādību modelēšana, tu es vēl varētu ticēt, mēs tā kā laika prognozes puslīdz jau varam uzticēties, bet jūsos klausoties, es domāju, nu ir tāda arī ļoti, protams, datu bagāta, bet netika, nu, kosmiski sarežģīta tēma, kā pieņemsim satiksmi, kaut vai mūsu pašas Rīgas ielās, es nesaprotu, ja mums ir datori un tagad mums ir speciālisti, mums, nu, cik ilgam laikam būtu jāpaiet, lai mēs, teiksim, tiktu pie labākas satiksmes organizācijas Rīgā. Taču profesors Ambains Maija ar galvu, mēs varētu šīs tehnoloģijas un prasmes izmantot, vai ne? Manuprāt, mēs jau sen varam šīs prasmes un tehnoloģijas izmantot. Jautājums, protams, ir, kāpēc atbildīgas iestādes neizmanto. Tas ir, bet būtu tā iespēja vērsties pie jums un teikt? Es domāju, ka tā ir tieši iespēja arī valsts iestādēm un ne tikai valsts iestādēm, bet vērsties, izglītot savus darbiniekus, lai viņi spētu visas šīs tehnoloģijas digitālās, ja, pacelt un izmantot. Tā kā, ja, saskatīt iespēju. Saskatīt iespējas, un to mēs arī gribam panākt, piemēram, ar mūsu projektu, ja, kur nu, superdators šobrīd, ja, ir ciņa par to, kurā valsts būs, nu, tā pirmā, ja, saistībā ar šo te superdatoru nodrošinās visu to lielāku jaudu. Ja. Kurā valstī tiks, nezinu, būvēts, iegādāts, uzstādīt šis dators? Jā, bet šobrīd jau ir, nu, ASV, Cīna, Japāna. Viņi, ja, droši vien nesaka, mīļa Latvijas cilvēki, nāciet pie mums, bet tāpat vien. Interesantākais ir tas, ka, ja, protams, lielās valstis par to cīnās, bet mēs esam maza valsts un mums ir superdators. Ah, mums ir? At daudziem nav. Tur ir tā lieta, un līdz ar to, nu, mums jāizmanto šis te potenciāls, un ir īpaši dažādas industrijas, lai celtu savu ekonomiku, lai mēs varētu izstrādāt tehnoloģiski ietaupīgus produktus, procesus, un varētu būtībā, nu,
gandrīz pietuvināties tām lielajām valstīm, ja, ka mums ir superdators. Cik ilgi mums ir šis superdators? Nu, droši vien nepēc līdz minūtē, bet nu, gadu, divus, piecus. Nu, nav ne gadu, ne divus, daudz vairāk. Šis te superdators ir gan Rīgas Tehniskajai universitātei, gan arī Latvijas universitātei. Līdz ar to mēs esam ļoti spēcīgi. Tad, faktiski var teikt, ka tas, kas mums pietrūk līdz šim, bija tās zināšanas un varbūt pietiekam daudz cilvēku, kas A, paši spēja ar to strādāt, bet B, vispār saprot, ko uz to varētu darīt un pasūtīt tieši to tā, darbu. Tieši tā. Nu, kā mēs sakām, pie mums RTU līdz šim nestavēja tāda rinda ar uzņēmiem, kuri gribētu to datoru izmantot, bet vienmēr... Nu, Piedošana atbildīgākajā brīdī, protams, vienmēr raidījumu vadītājiem gadās, kas tāds. Jā, bet dažādos pasākumus, kad tika stāstīts par to, kā ir tāda iespēja, tad vienmēr ir interese, jo, nu, tomēr, jā, tas ir pavisam kaut kas cits, nekā tas ir parastais dators biroja, jā. Un līdz ar to šobrīd, protams, dažādi jauni uzņēmumi, kuri attista, nu, tādas tehnoloģijas kā mākslīgais intelekts, neironu tīkli, ja, viņi jau ir sapratuši, ja, kā šādu pakalpojumu var izmantot, kā augstās veikspējas skaitļošana nodrošina, nu, viņam nepieciešamo jaudu dažādu projektu īstenošanai. Nu, ja mēs runājam par to, ka tas vājais punkts faktiski pat nebija tas dators, bet tās zināšanas, tad man profesorē Skadiņai jautājums, nu, īpaši domājot par valodu tehnoloģijām, kas, nu, tā kā automātiski mēs gribam domāt par to humanitāro jomu, un tad, nu, nav noslēpums, ka tie cilvēki dalās tās divās daļās, un tad tie humanitārie prāti varbūt īpaši simpātijas neizjūt, domājot par cipariem un datoriem un programmēšanu un tam līdzīgi. Un domā, viņi laimīgi tikuši iekšā savā valodas vai literatūras jomā. Valoda tehnoloģijas, protams, ne tiešā veidā skar to humanitāro zinātņu nozari, bet, protams, ļoti lielā mērā ietekmē. Kā jūs domājat, vai būtu tādām filoloģijas fakultātes beidzējām, kā es esmu, piemēram, reāla persona, nu, tā kā jāprot tomēr, kaut vai programmēt pašā vienkāršākajā veidā uz tā pašu Pythonu, lai mēs saprastu, kas notiek, lai mēs varētu, nu, kaut kad nākotnē izmantot varbūt arī tās valodas nozerēs tehnoloģijas un skaitļošanas tehnoloģijas. Nu, man atbilde īstenībā ir, ka tagad jau tie kursi un modeļi to mēģina panākt, un nevis mēģina panākt, bet tik tiešām ir radījuši interesi studējošajies. Gatavojoties šodien, es sazinājos ar humanitāro zinātņu fakultāti, un tur pašlaik arī līdzīgi, kā jau iepriekš kolēģi minēja, notiek sadarbība, un kopīgi projekti tiek izstrādāti ne tikai Latvijas līmenī, bet sadarbojoties ar Lietuvu, Poliju, Igauni, Rumāniju, un pašreiz tieši izmantojot valodas resursu un rīkus, tātad studējoši apgūst gan kā viņus lietot, gan vēl arī iesaistās starptautiskajās aktivitātēs. Tā kā tā nav, tas nav tā, ka kaut kad, bet tas jau tagad ir sācis notikt. Un otrs piemērs ir no Stradiņu universitātes. Stradiņu universitāte valoda tehnoloģija kurs ir iekļāvusi komunikācijas zinātņu fakultātē. Un tas piemērs, ko viņi minēja, savukārt ir saistīts ar valodas lietojumu. Viņi savos kursos izmanto valodas korpusu, tātad, piemēram, parlamentāriešu runas un analizē. Un tas fenomens, ko viņi ir pamanījuši, ir, kad mēs runājam vienā valodā ar vieniem un tiem pašiem vārdiem, bet mēs paužam pavisam citu jēgu, esam semantiku ietvēruši šajos vārdos. Un šajos kursos tātad viņi analizē, kā dažādi cilvēki vai kā sabiedrība vai politiķi lieto konkrētus vārdus un kā tas iespaido, teiksim, likumdošanu vai vispār sabiedrisko domu, jo katrs jau ar šo vārdu var saprast kaut ko citu. Jā, nu man liekas, ka tas, ja sociologu un žurnālistu un arī filologus prasmīgi pielietot šīs te informatikas tehnoloģijas, lai analizētu sociālus procesus, nu, kaut vai to, kā mēs runājam, tas būtu ārkārtīgi interesanti, un varbūt mēs pavisam citādi paskatītos uz sevi un uz sabiedrību. Bet jūs tā skaisti teicāt, nu, tas jau notiek. Bet, nu, pirmā klasē nevienam neprasa, vai tu gribi mācīties lasīt vai negribi tev. Jāprot lasīt, un tev jāprot arī izrēķins. Kā tas ir ar tiem filologiem un tām tehnoloģijām? Tas ir tāds brīvs gribas jautājums, vai, nu, arī viņiem tagad, mums tagad ir, nu, jāprot, jāsaprot, kas ir tās tehnoloģijas, uz kurām faktiski jau jāsaka, nu, balstās mūsu esamību šobrīd. Man liekas, ka lielā... Tas ir obligāti.
Es nevarēšu pateikt, vai tas ir A kurs vai B kurs, tā formāli runājot. Noteikti ir dažādi humanitāro zinātņu fakultātē. Bet tā kā es arī docēju šajā fakultātē, tad tas, ko es esmu pamanījusi, patiesībā ir interese, jo tās tehnoloģijas ļauj ātrāk apstrādāt datus, kā jau minēju iepriekš, ja, tātad tikt pie tiem rezultātiem interesējušiem var daudz ātrāk, daudz efektīvāk un pamanīt arī tās likumsakarības daudz vairāk var izmantojot tehnoloģijas. Tas nav atsevišķu piemēra analīze, bet tas jau ir lielo datu, mēs varētu teikt, analīze, ar ko tas notiek. Bet nu, tas jautājums jums visiem trimestī īsti nezinu, ko varētu precīzāk atbildēt. Ir par to, nu, pieņemot, ka tagad mums ir gan studenti, gan nu, pasniedzēji pētnieki, kas tādā vai citā līmenī, nu, tā savā nozarē prot pielietot šīs te augsta līmeņa tehnoloģijas digitālās. Cik pieejami ir tad tie, nu, nezinu, tie datori vai tie, nu, cilvēki, ka šos dators apkalpo varbūt, bez kuriem nevar iztikt, vai šīs programmētāji, nu, cik, ja man rodas, teiksim tādu, vai kādam rodas tā ideja, nu, analizēt kaut vai to Saeimas deputātu leksikonu, vai analizēt, ko mēs varam izlasīt sociālos tīklos pirms un pēc vēlēšanām, nu, tas varētu būt ārkārtīgi interesanti. Cik tādam censonim, kurš saprot, ka to var izdarīt, ir liels cerības, nu, tikt klāt tam resursam, gan programmatūrai, gan... Tas, ko mēs šajā projektā, un arī ārpus šī projekta darām, viss, gan arī viss ir publiski pieejams ar atvērto licenci, atbilstoši atvērtās zinātnes koncepcijai. Un tāds labs piemērs, man liekas, ko daudz jau ir dzirdējuši, ir balsu talka, kur Latvijas sabiedrība ir aicināta ierunāt mazas tekstu fragmentiņas, lai mēs varētu izveidot brīvpieejas runas atpazinē. Tātad es tagad runāju, mans teksts automātiski tiek pārvērsts rakstītā tekstā. Un pašreiz ar sabiedrības atbalsti savākti vairāk kā 200 stundu datu. Un jau ir izveidoti veseli trīs modeļi, kas ir brīvpieejami, ja, un ko lietotāji var izmantot, ja viņi vēlās šo te runas atpazīšanas sistēmu realizēt. Tātad tas jau notiekās. Nu jā, bet tur mēs esam līdzdalībnieki kaut kā skaista radīšanai, bet ja es tagad gribu no Nē, to valodas nu, korpus. Jā, ir jau gatavs. Un valodas korpus arī ir pieejama brīvpieejas platformā. Tātad ir mums tīmekļa vietne korpus.lv, kurā visi korpus ir apkopot, un ik viens interesants var izmantot šos datus. Vienkārši jābūt zināšanām, kurā vietā tas atrodas. Kā uzrunāt un kādā veidā sagatavot šo valodas korpus, ko tu vēlēsi analizēt. Jā. Nu, tad man jautājums profesoram Ambēnim ir arī par to... kvantu datoru vai super datoru, nu, to esamību un pieejamību un atrašanās vietu. Nu, tas varbūt arī, nu, viens, es ar lepnumu dzirdēju, ka super datoru mums ir un pat vairāk Latvijā un citās valstīs tā nemaz nav, bet kā ir ar tiem kvantu datoriem, jo, ja es pareizi atceros, tad tas tuvākais vai pieejamākais mums esot Polijā Poznaņā, un tad man bija jādomā, nu, ja tad Eiropā viņi ir daži, Nu, vai tad tas tiešām ir tik vienkārši, vai tur neveidojas rindu uz diviem mēnešiem, vai varbūt uz vēl ilgāku laiku? Poznaņai tad, kad viņiem šis kvanta dators būs, tad mēs viņiem būsim... Vēl nav, viņiem vēl nav, viņš ir iepirkuma procesā, viņš ir, nu, kā mēs zinām, iepirkuma ir ļoti sarežģīta lieta. Izklausās mazliet atriebīgi, tik ātri viņa nebūs. Tā kā, jā, nu, tas kvanta datoru iepirkums ir uz kādiem 20 miljoniem, un tas process ir samērā lēns. Bet nu, tad, kad viņš tur būs, tad mēs būsim Poznaņai viens no prioritārākiem partneriem. Faktiski vienīgais prioritārais partners ārpus Polijas. Un nu, mums būs tā pirmā pieeja šim kvantu datoram, lai viņu izmēģinātu un skatītu, ko ar viņu var izdarīt. Un, nu, vienlaiks mēs dibinām saiknes citos virzienos, arī Somu kvanta dators, kas atrodas Somijas lielajaudzes skaitļošanas centrā. Mēs sadarbojamies arī ar viņiem, plānojam iespējams sadarbības projektu, tā kā tā mūsu stratēģija šobrīd ir sadarboties ar šīm abām pusēm, katrai no kurām būs samērā jaudīgs kvantu dators ar cenu nu, kaut kur starp 20 un 50 miljoniem eiro. Cik tā ir tāda vispār pieņemta prakse, nu, sadarboties un šo dārgo tehnoloģiju datoru lietot vairākām valstīm, un cik tā ir nu, tā kā tāda droša prakse, nu, sastrīdēsimies ar Somiem vai Poļiem, teiks, nebūs jums nekāda datora.
Nu, kvantu datoru jomā šobrīd tā ir tā vispār pieņemtā praksa. Es teiktu, ka dažāda veida eksperimentāla kvantu datoru skaits pasaulē droši vien ir dažos desmitos mērāms. Tik maz? Jā. Nu, tad valsts, kam ir savs kvantu dators uz vietas, nu, tāds sāk parādīties, bet viņi joprojām ir maz. Tas joprojām ir mazākums no Eiropas valstīm, arī starp tām Eiropas valstīm, kas ir lielāka pa Latviju. Tad būtībā tas, ko visi dara, visi izmanto kaut kādas servises caur tīmekli. Vai tas būtu IBM kvantu dators, vai tas būtu Amazonas tīmeklis, vai tas būtu Microsoft tīmeklis. Nu, faktiski visas šīs firmas, kas nodarbojas ar tīmekli, ar lielu jaudzes datoru piedāvāšanu caur tīmekli, viņi savam piedāvājumam pievieno tādu vai citādu ražotāju kvantu dators. Nu, iegādāties mēs varam, mēs droši vien Latvijā iesim maziem soļiem. Tā pirmā lieta, pa ko mēs domājam, ir neliels kvantu dators apmācība no lūkiem, lai studenti varētu lekcijās izmēģināt uz kaut ko uz kvantu datoru, kas viņiem stāv uz galda. Es domāju, ka visdrīzāk tuvākā gada laikā tāds mums būs. Nu tad, ja runā par jaudīgāku tehniku pētniecībai, nu tie visaugstākā gala kvantu datori, viņi maksā nu, tiešām tos 20-50 miljonus, un nu, mēs viņu nespēsim noslogot 24 stundas, bet nu, tai tehnikai kļūstot pieejamākai, nu, kaut kādā brīdī mēs droši vien iesim uz kvantu datoru Latvijā. Bet šobrīd tas nekādā veidā nebremzē tā zinātnes tur, ceļu Latvijā, ka mums nav pašiem. Nu, tas nepremzē. Ja mums ir ideja, nu, tad mēs varam vai nu maksāt par to Microsoft vai Amazonas kvantu datoru, vai arī uzrakstīt viņiem pētījumu pieteikumu, uzrakstīt viņiem ideju un palūgt viņiem piešķirt bezmaksas laiku. Un viņi nu, ir draudzīgi to darīt? Viņi draudzīgi. Viņi redz, ka tas ir pakalpojums, kuru viņi grib attīstīt, un tāpēc viņi šajā brīdī pētniekiem ir gatavi to pakalpojumu sniegt bez maksas, lai audzētu to organizāciju loku, kas ieinteresētu, ko tas interesē, un lai nākotnē varētu pelnīt. Tas mērķis ir pelnīt nākotnē. Bet jūs minējāt šos te brīvpieejas kvantu datoru pakalpojumu mākonī, tad tas ir tā ieinteresētība, nu, tam īpašniekam ir vienkārši mācīt šo datoru, dabūt pēc iespējas vairāk datu, lai trenētu viņu, vai kāpēc atkal man ir jāprasa visu šai pasaulē, kas tiek mērīts naudā, pēkšņi mēs kaut ko dabūjam tāpat vienu? Nu, jā, tad, nu, tiem īpašniekiem patiesībā ir dažādi veidi ieinteresētības. Tā lielākā ieinteresētība ir vairot tās iespējas tos kvantu dators pārdot nākotnē. Tāda sīkāka iztermiņa ieinteresētība ir, ka droši vien kaut kur savās atskaitēs viņi arī uzrakst šo dāvināto mašīnu laiku, un tad viņi saka, ka vispār uz mūsu kvantu datoru ir izmantots skaitļošanas laiks tik un tik miljonu vērtībā. Labi, varbūt mēs būtiski daļu no viņa esam uzdāvinājuši, bet tas ir cik daudz tiek izmantots. Nu, tas ir aptuveni tas pats, kas notika Silīcija ielajā, teiksim, ar Amazon un citām slavenām firmām 90. Gadu beigās, ka viņš deva ļoti daudz savus pakalpojumus bez maksas, nu, lai uzbūvētu to savu nākotnes biznesu. Mm-hmm, nu, skaidrs. Man profesorē Nohinēna Umecē jautājums ir par pasniedzējiem jūs teicāt, ka pieminējāt sākotnē, ka pasniedzēji arī tik mācīt, lai viņi varētu mācīt studentus. Tad, nu, laikam, jums visiem trim tas jautājums, kā jūs vērtējat, nu, cik ilgi šīs te zināšanas, ko mēs šodien apgūstam kā jaunas un priecājamies, ka mums ir jauna studiju moduļu, cik ilgi tas viss būs aktuāls un jā, kad mums būs jādomā, nē, šis jau ir novecojis, vai mums ir pastāvīgi jāliek kaut kas klāt, lai mēs ietu tam laikam līdz?
Jā, nu, tad paldies par šo jautājumu, jo būtībā, nu, vismaz mūsu projekta, visas tas tehnoloģijas, ko mēs tur izmantojam, mākslīgais intelekts un tur datorzinātne un citās lietās, šobrīd attīstās, jā, un mēs arī pētījam dažādus politikas dokumentus Eiropas Savienība un citās valstis, tur ir paredzēts, ka uz priekšu vēl vairāk viss tas attīstīsies, jo šobrīd mēs esam jau ceturtās industriālās revolūcijas saurieta, Un tūlīt būs piekta industriāla revolūcija, kas nozīmē, ka mums apkārt, kopā ar mums darbosies šis te gudras sistēmas, viedas sistēmas, ja? Nu, tātad cilvēka, tā teikt, un robota, bet, nu, robotu, mēs saprotam, ne tikai robotu, kas tur staigā un kaut ko dara, ja? Bet lielākoties šis te... skaidļošanas sistēmas, kas mums palīdz pildīt dažādus uzdevumus, ja? Un līdz ar to visas šīs te tehnoloģijas tikai ar vien vairāk attīstīsies, ja? Nu, un mēs arī redzām, ka mums gadu atpakaļ tik strauji mums parādījās šis te ChatGPT un ģeneratīvais mākslīgais intelekts. Tas bija pārsteidzoši, tiešām. Tas bija pārsteidzoši, bet, nu, mācības spēkiem mūsējiem pirmajā gadā gāja grūti, jo augstās veikspējas skaitļošanas tehnoloģija, nu, būvniekiem, mehāniciem, ekonomistiem, tas ir pilnīgi kaut kāda jauna ABC, ja, un viņam vajadzēja visu apgūt no pamatiem saprast, kas tas par tehnoloģiju, ko tā dod. Par pasniedzējiem es runāju. Par pasniedzējiem. Arī mediciem no Rīgas Stradiņu universitātiem tā nebija viegla lieta, ticiet man. Un gada laika, jā, mēs viņam nodrošinājām dažādos semināros apmācības, kur viņi varēja to apgūt, ja. Nu, un papildus, ko es gribēju teikt, ka šajā gada mēs turpinām mūsu mācības spēkus apmācīt, ja, un ar šo projektu mēs arī gribām, nu, it kā izveidot tādu tradīciju, ka visu laiku jāseko tam, kas notiek. Un, piemēram, šajā gadā, piedāvājot šis te mācības, mēs runājam tieši par ģeneratīvo mākslīgo intelektu. Mēs mācām viņus izmantot arī savos kursos, lai tie kursi arī tiktu pilnveidoti, ja, jau ar šo te jaunu tehnoloģiju. Līdz ar to, nu, domāju, noteikti tie mācības spēki, kas piedalās projekta, ja, es domāju, ka viņam izveidosies šī te parādums kaut ko darīt, mācīties, viņi tagad pat vairāk saprot par tehnoloģijām, par digitālēm, ja, un līdz ar to ir paradījusies interese kaut ko pašiem izmēģināt, ja, un mācības spēki saka meklēt paši kaut kādus papildu rīkus, kas ļauj tur subtitrus pievienot video, ja, vai piemēram, nu, vienam mācības spēkam tur nepatīk, kā viņš runā, ja, un viņš atrada... Viņš izmēna savu balsi. Viņš atrada risinājumu, ja, kas viņam vienkārši tu balsi perfekti. Ja, padarīja, nu, tādu, ka tu pat nevari, nu, piesieties nevienam vārdam, nekam. Tad, nu, parāda šī te interese, uzzināt vairāk, noskaidrot, kādi vēl ir rīki, ko es varu izmantot, un pēc tam viņi ar šim zināšanam un prasmēm dāvas ar saviem studējošiem. Nu, jā, zinu, ka Paris Hilton ierakstīja savu pirmo dziesmu disku, ja viņi arī galīgi nevarēja perfekti nodziedāt, un tad viņi izmantoja šo te tehnoloģiju, kas tā kā... No, nospēlē viņas balss pēc notīm, bet, laikam, es saprotu, ka, ja mēs runājam tad parasto runu, tad tas neskaitās slikts tonis, tad viss ir kārtībā. Jā. Bet jūs aizkārāt vienu interesantu lietu. Nu, mēs jau zinām, ka ir tās profesijas, pieņemsim, skolotāji un arī mediķi, kuriem nu, obligātā kārtā ir tur reizi kaut kādā laika posmā, tur gadā vai tam līdzīgi, ir jā, kaut kas jāmācās un jā, nu, jādabūt tie kredītpunkti, lai viņš varētu saglabāt savu profesionālo sertifikātu. Jūs esat klausoties, es domāju, nu, bet tad varbūt saistībā ar šīm te tehnoloģijām, tad varbūt nu, gandrīz vai ik vienas profesijas, nu, varbūt ne gluži ik vienas, bet daudz profesiju pārstāvjiem būtu nepieciešams, nu, tā kā likuma kārtā noteikt pienākumu apgūt šīs te digitālās prasmes reizi kaut kādā laika periodā. Es tam pilnībā piekrītu, jo, nu, mums jāsaprot, ka drīz, manuprāt, tā digitāla kompetence, ja, būs ļoti līdzīga tā lasīšanas prasme, rakstīšanas prasme, ja, vienkārši tev būs jāprot, šie rīki izmantot dažādiem nolūkiem, gan sava profesionālajā sfēra, gan arī privātajā dzīve un tā tālāk. Un līdz ar to, manuprāt, ja šādas te mācības un sekošana tam, kas notiek tehnoloģiju jomā, ja, ir nepieciešama un ja, kaut kādā veidā visu laiku jāpilnveido šis zināšana, jāpiedalās mācības, jāiegūst kaut kāda sertifikāti, kas pierādā to, ka tu tiešām proti to darīt un izmantot. Šo pašu jautājumu gribu Ingunai pāradresēt, kā jūs domājat par šīm te, nu, man nepatīk vārds obligācijā, bet, nu, tā nepieciešamajām tālāk mācībām, kam būtu, nu, tad jāpakļauj, varbūt arī, nezinu, pasniedzēji citās augstskolās vai kādu nozaru speciālisti.
Jā, man arī nepatīk vārds obligāts. Jā. Man gribētu teikt, ka vismaz man tā sajūta, ka tajā mūsu projektā visi ir tā ļoti motivēti un ieinteresēti apgūt šīs prasmes, jo nu, šis pats piemērs ar ChatGPT parāda, ka mēs nevaram stāvēt uz vietas, tīpaši, ja mēs runājam par šiem te valodu tehnoloģiem, jo ChatGPT ir tieši valodu tehnoloģija piemērs un arī augsts veikspējas piemērs, jo tikai uz augsts veikspējas datoriem to var realizēt. Un patiesībā mēs visi cenšamies atrast visu laiku kursus, kuros mēs varam iegūt jaunas prasmes. Piemēram, es pati biju Ziemeļos Norvēģijā februāra sākumā, kur tieši bija šis stāsts par Somu, šo te augsts veikspējas datoru, kurš ir laikam lielākais Eiropā. Pašreiz, jā. Tātad, tas nav tas kvantu dators? Nē, tas ir tāds kā profesora superdators. Jā. Tātad par tā datoru lietošanu valodu tehnoloģiju izveidē un izveidē mazajām valodām, tātad kā latviešu valoda, tur bija summa valoda, norvēģu valoda. Un es apgūvu šīs te zināšanas, kuras savukārt es taisos arī iekļaut savas kursos. Un līdzīgi, teiksim, nākamā nedēļa būs lielākā valodu tehnoloģijas konferences nosaukuma ELREC. Un vairāk mani kolēģi brauc uz šo konferenci, un tur papildus, nu, ļoti bieži tā, ka pie konferencēm ir satelīta pasākuma taisni kursi arī par jaunākajām tehnoloģijām. Un mani kolēģi, kas nākamā nedēļa brauks atkal, ir paņēmuši klāt pie konferences, kur viņi referēs šos te kursus, lai iegūtu tās jaunākās prasmes un jaunākās zināšanas, kas tajā jomā ir. Nu, bet domājot par tādu ChatGPT vai nu, Copilot un tad visiem šim te mašīnu tehnoloģiju burviem, kas runā dažādās valodās, tad vienmēr ir tas jautājums. Es arī pati, man ir drošāk un ātrāk, ja es ar viņu sarunājos angliski, jo, protams, tas sniegums būs labāks. Bet tepat laikā es saprotu, ka, ja es nerunāšu un neviens nerunās ar viņu latviski, tad, nu, mēs neglābjam atpaliksim un faktiski, ja mēs neiemācīsim tām skaitļošanām modernajām tehnoloģijām runāt latviski, nu tad jā, nu mēs tad tiešām atpaliksim. Nu, kur ir izējis starp to pretrunīgu situāciju? Tā tas varbūt ir, bet tajā pašā laikā man nu, arī tas pats iepriekš jau minētais balss talkas piemērs ļoti labi ilustrē, ka gan sabiedrība ir ieinteresēta šajās tehnoloģijās, kas atbalsta latviešu valodu, nu, latviešu valodas runas atpazinājums vai kāds cits risinājums. Nu, gan arī nu, mēs paši tā kā cenšamies, lai tā latviešu valoda izdzīvotu digitālajā laikmetā un būtu pietiekami labi tur pārstāvēt. Bet nu, varbūt ir kāda nu, joma, nozare, nezinu, kaut kāds tāds viens tāds šaurāks ceļš, kurš noteikti būtu jāattīst latviešu valodā un tad piemēram, varbūt nu, kaut kāds zinātnes nozars vai kaut kas, kas jebkurā gadījumā angliski ir vairāk, nu, vairāk runā angliskajā nozarē, tad to mēs varētu likt mierā. Rūt, par to var domāt? Ir tāda nu, joma, kurā būtu mums vairāk ar to ChatGPT jārunā latviski? Es laikam, tas ir līdzīgi kā jautājums par obligātumu, ja, ka mēs kaut ko pasludinām par labāk kā citu. Es laikam izvairītos. Ne, jā, es gribētu apvainēt pie akadēmiskās brīvības un pētniecības. Un, jā, tas jau, man liekas, ir svarīgi. Nu, kā, profesor, kā jūs sakat, jūs kādreiz... Es neticu, ka jūs kaut ko viņam latviski tam chatam GPT prasat, ja jūs vispār ar viņu sarunājaties. Nē, es laikam prasu angliski pamatā. Bet tur laikam ir arī tā lieta, ka tā zinātnes valoda īpaši jūs nozare ir angļu valoda. Nu jā, man jāsaka, ka man nozare pagaidām ChatGPT vēl īsti nespēja. Ja es viņam paprasu kaut ko par kvantu skaitļošanu, tas tiešām izskatās pēc amatieriska studenta rakstīt kursa darbu, kur students īsti nav sapratis kontekstu. Labi, bet tad nu, cilvēkam, kurš ir ieinteresēts, bet tiešām neko daudz nejēdz, jūs ieteiktu prasītam ChatGPT par jūs nozari, nu, lai vienkāršos vārdos kaut ko saprast, ja tad labāk ar viņu par to nesarunāties, labāk paaicināt jūs uz interviju. Nu, es teiktu, ka labāk paaicināt man uz interviju, vai labāk paņemt kādu no nozars vadošām organizācijām un paskatīties viņu sagatavotos izglītojošos materiālus, jo šobrīd jau izglītībai kvanta tehnoloģijā tiek pievērsta ārkārtīgi liela nozīme. Ir Eiropas projekti šajā nozarē, kas dais arī ļoti daudz populāru zinātnisks materiāls, un ir arī dažādi firmu privāti,
privātie projekti, kur viņi arī taisa tos izglītojošos materiālus. Tā kā es domāju, ka labāk atrast piemērot materiālu starp šiem, un tad tur var tās lietas sistemātiski apgūt. Nu, vienu tādu materiālu mēs plānojam tuvāko mēnešu laikā pārtulkot latviski, ir Nīderlandē tāda programma skolniekiem Quantum Quest, jeb kvanta izaicinājums, kur skolnieki 5 nedēļu laikā var apgūt kvanta skaitļošanas pamats. Tad varbūt tik viens? Nu, principā, jā, tas, tur ir kaut kāda matemātika, tas nav gluži nematemātisks ievads, bet nu, tas ir, teiksim, ievads priekš skolnieku ar labām matemātikas zināšanām skolas līmenī. Nu, ja mēs kādreiz tādi katru skolā esam bijuši, tad mēs varam mēģināt, ja? Jā. Iespraust, nu pat tās profesors Anpainis ļoti jauki pateica, mēs pārtulkosim, tātad būs latviski tomēr, nebūs angliski, tātad ir svarīgi saglabāt latviešu valodu. Jā, ir svarīgi saglabāt latviešu valodu. Nu, jā, man arī jāpiebilst, ka tā materiāla izstrādē viens no galvenajiem autoriem bija latvietis, kas strādā Amsterdams universitātē, Amsterdams universitātes docents Māris Ozols. Tad mēs šos Māru Ozolu angliski taisītos materiālus beidzot pārtulkosim viņu dzimtajā valodā. Nu, bet es domāju, tādā vai citādā veidā, bet tas teikuma priekšmets ir brīnišķīgi, ka mums tiešām tāds materiāls latviski būs un tiešām domāts jauniešiem. Un jā, mums ir cerības to nākamo paudzi, ka viņiem nebūs pašsaprotami jautājumi jāuzdod. Bet nu, jūs pieminējāt to ChatGPT spēju halucionēt un izdomāt kaut ko, ko viņš īsti nezin vai nespēja atrast. Un ļoti bieži ir dzirdēts, nu, arī no cilvēkiem, droši vien, kas mazāk šajā nozarē ir tieši iesaistīti un mazāk orientējas, nu, tās bažas par to, ka tās mākslīgās intelekts, tā mašīna mācīšanās, viņš nekļūs par tādu skaistu rīku mūsu rokās, kas paplašinās mūsu iespējas, bet pavisam otrādi, ka viņš mūs apspiedīs, nu, tā sakot, aizvedīs sabiedrību par tādu vienkāršotu un primitivizētu ceļu, vai ne, kur es atvainojos katram tādam aprobežotam prātam, viss ir skaidrs, un tagad tam cilvēkam gara lidojumam faktiski vairs nebūs tur īsti vietas, kur iespraukties. Vai jūs, nu, saprotat šādas bažas? Vai jums šķiet, ka tās ir, nu, kaut kādā veidā vērā ņemamas? Nu, man personiski tas ir ļoti saprotams, ka te katra tehnoloģija var izmantot dažādiem mērķiem. Nu, mēs to jau esam redzējuši ar sociāliem tīkliem, ka tas, nu, digitālo optimistu sapnis 21. Gadsimta sākumā bija, nu, tagad katrs var kļūt par žurnālistu un var caur internetu radīt savu saturu. Tā mūsdien rezultāts ir, ak, Dievs, cik daudz blēņas ir iespēja, var saražot diletantu un kā viņi izplatās tīmeklī. Īpaši blēņas, vai ne? Nu jā, un tad mēs arī, protams, skatāmies, kā jūtās, nu, tā mentāli un emocionāli, cik nemaz ne labi jūtās arī tie patērētāji. Beigās ne tikai tas, ka viņi ražo blēņas, bet arī tas patērētājs sāk justies neumulīgi. Bet nu, tagad jūs man mūs visus nolikāt problēmas priekšā. Nu, mēs priecājāmies par mākslīgo intelektu, bet, nu jā, salīdzinājums ar sociālajiem tīkliem bija ļoti, ļoti vērā ņemams. Vai mums vienkārši ir jāievēl kalp, jāiespūš un jārēķinās, ka tā būs, un nav par to jāuztraucās, jo no otras puses nekas labs nav bez savām sliktajām blaknēm. Filozofiski pieņem tajā lietai? Nu, es teiktu filozofiski. Nu, cilvēcei ir jāpierod pie jaunas tehnoloģijas, jārada sabiedriskās struktūras, kas spēja šo tehnoloģiju tikt galā. Nu, kaut kad eventuāli mēs kā cilvēks pie tā adaptēsimies. Tie varbūt būs 5 vai 10 vai 15 gadi. Varbūt nākamā paudze vienkārši. Mēs cietīsim, mūsu bērni jutīsies labi, varbūt tā. Es varētu papildināt, ka, nu, redzēt, lai izmantotu to ChatGPT, lai izmantotu. Tev tomēr jābūt kaut kādām zināšanām un prasmēm, lai kritiski izvērtētu rezultātu.
vienkārši paļauties uz to, ka tev izdodas rezultāts, un pēc tam, nezinu, šo rezultātu liki kaut kur priekšā, un tev jāizlasa un jāsaprot. Jūs domājat, nav tā cilvēka, kas dar tā, kā jūs sakat, kā nevajag? Iespējams, kā ir, bet es domāju, kāds tam ir mērķis. Nu, kā noteikti nu, nebūs tā, ka tu līdz mums pārņems nu, kaut kādas viltus ziņas un vēl kaut kas un tā tālāk un tā uz priekšu. Bet otra lieta, kas šobrīd ir novērojama pasaulē, kā beidzot ar šo te tehnoloģiju attīstību, arī dažādās valstis tiek domāts, kā regulēt šo te sfēru. Un nesen nu, šajā te pavasarī parādīja šis te Eiropas mākslīgā intelekta akts, kas būtībā ļoti skaidri šis sistēmas visās gudrās klasificē vairākas grupas, jā, nosakot arī risku, kā šis sistēmas var ietekmēt sabiedrību cilvēkus un tā tālāk. Un ir sistēmas, kuras nākotnē mēs varēsim lietot ļoti mierīgi, tas nekāda veida nenodarīs mums kaut ko pāri, nu, nenesīs nekādu ļaunumu. Un ir sistēmas, kuras būs nopietni jāsertificē, jāparbauda, pirms vispār tas parādīsies tirgu, tīpaši, ja tas ir saistīts ar kaut kādiem ļoti sensitīvām lietām, saistībā ar nu, visiem jā, ar sabiedrību. Jā. Līdz ar to arī šeit jau notiek kaut kāda virzība, tiek meklēti ceļi, kā nu, šo tehnoloģiju nu, nevar teikt kā ierobežot, jā, bet līdz kaut kādas nu, tiešām, nu tomēr robežas. Nu padarīt muļķu drošas, teikt. Jā, ja muļķu drošas, jā. Un manuprāt, nākotnē, nu tomēr mums visiem jādomā, kādām nolūkam mēs gribam šo tehnoloģiju izmantot, vai tiešām, lai pilnība iznicinātu cilvēci, vai tomēr, lai cilvēks varētu savus darbus padarīt efektīvāk. Un tā ir pavisam cita lieta, un es domāju, ka tomēr visa pasaule pavirzīsies un sāk domāt par to otro jautājumu, kā darīt efektīvāk, bet lai cilvēki saglabātu savu identitāti, lai viņi tomēr būtu tie, kas apveltīt ar šo te īsto intelektu un tā tālāk. Andris gribēja pievilkt. Jā, nu es piebildīšu, jā, nu tad ap 2000. Gadu bija nu tāda populāra tēze to IT vizionāru visu vidū, ka software eats everything, programmatūra viss apēd, programmatūra viss aizstāja. Un tas, kas mums ir noticis, ka būtībā, jā, programmatūra un datori ir viss apēduši, un viņi tā skaitā ir apēduši viss pasaules konflikts, un pasaules konflikti pārceļas uz programmatūras, uz datoru pasauli, un tā kļūst par to vidi, kur viņi tiek izcīnīti. Un būtībā tas ir loģisks iznākums. Pakomentēt, es īsti nespratu, konflikti pārcēs uz datu. Jūs domājat, to ir cilvēciskos konflikts, nu, jā, starppersonu konflikts. Politiskos konflikts, ka politiskie konflikti kļūst par cīņu par to, kas kontrolē sociālos tīklus, kas kontrolē digitālās saziņas vidas. Nu, ja cilvēki sazinās caur šīm vidēm un pavada viņās būtisku laiku daudzumu, tad nu, politiski konflikts sāk izpausties kā konflikti par šo vidu kontrolēšanu un viņu regulēšanu. Jā, nu mēs zinām. Regulēšana tādā ziņā arī nav pilnīgs atrisinājums. Viņi kaut ko atrisina, bet tad viņi pārceļ konflikts jaunā līmenī. Nu, būs daudz puses, kas gribēs regulēt tā, kā viņam izdevīgāk. Nu, to jau mēs redzam ar šiem mākslīgā intelekta radītājiem, ka viņi vienlaikus rada jaunas mākslīgā intelekta sistēmas, un viņi vienlaikus piedāvā idejas par to, kā regulēt mākslīgo intelektu. Un tur veidojas ļoti interesanti interešu konflikts. Nē, nu, bet, protams, jāpiekrīt. Nu, pats pirmais, kur mēs to ļoti spoži ieraudzījām iepriekšējās vēlēšanas, Amerikas prezidenta vēlēšanas, vai ne? Nu, tagad gadiem ritot, aizvien nepatīkamākas lietas mēs ieraugam. Nu, vai jūs esat šai kontekstā optimiste vai pesimiste, jo Alla bija diezgan optimistiska, Andris teica, nu, tik spoži nebūs? Nu, es arī drīzāk esmu optimiste, bet tādas divas piezīmes. Pirmā varbūt tā kritiskā piezīme šiem te mākslīgā intelekta rīkiem jau tagad viņi nav vissvaroši, to mēs arī paši katrs esam pamanījuši, un lai novērtētu šo viņu
labumu vai sliktumu jau ir izveidot veselu rindu ar uzdevumiem, uz kuriem viņas pārbauda. Un pašreiz mēs arī sākam to darīt latviešu valodai, lai novērtētu, nu, cik tad latviešu valodai šie rīki strādā labi vai slikti. Tas vienkārši par to, ka viņi nav universāli. Un otru piezīmi varbūt arī saistībā ar mākslīgo intelektu. Nesen mēs pabeidzām universitātē mākslīgā intelektu vadlīnijas. Un tas galvenais secinājums mūsu vidū, kas ir iekļauts šajās vadlīnijās, ir, ka jā, mākslīgais intelekts jālī to atbildīgi. Tātad cilvēka atbildība ir, kā viņš izmanto, un cilvēkam ir jāuzņemā šī te faktu pārbauda. Ja viņš izmanto, jā, tur uzģenerē man skaistru informāciju par kaut ko, tad tiem faktiem tā ir cilvēka atbildība. Un cilvēka autorība beigās, un viņš ir atbildīgs par saturu, ko viņš rada. Jā, nu, savā veidā jau ir arī jādomā, man jūsos klausoties par, nu, datu drošību, nu, piemēram, tādam chatam GPT, es, ja viņam piedāvā kādu ļoti viltīgu un skaistu vīrusu, vai ne, viņš taču var tā globāli sadarīt milzīgas nepatikšanas. Cik, jā, cik lielā mērā mēs, nu, varam cerēt, ka tas pats mākslīgais intelekts netiks saslimdināts. Nu, ja mēs varam uzlaust tur kaut kādas vienas valsts, es nezinu, tur vienas ministrijas datortīkli, varbūt mēs varam uzlaust tur to mākonu, kurā darbojās tās vai citas liela industrijas mākslīgais intelekts. Šī problēma bija ļoti novērojama pirmajiem mākslīgā intelekta botiem, kas pašapmācījās. Piemēram, Microsoftam tāds bija un Googlem bija tātad bots, ar kuru var sarunāties, kurš atbild uz visādiem jautājumiem. Un tai skaitā cilvēks var dot viņam papildu zināšanas. Un vairumu šo botu nācās izslēgt pāris dienu laikā, jo cilvēki vienkārši ļaunprātīgi viņus izmantoja. Samācīgi kaut kāds ārprāts. Jā, tā ir, tas ir viens lieta. Otra lieta, par ko ļoti daudz runā, ir par to, ka šie lielie mākslīgā intelekta risinājumi visi atrodas ārpus Eiropas Savienības, kā mūsu dati, ko mēs jautājam, un kur viņi notiek, un kā viņi tālāk tiek izmantot, neviens nezin, tāpēc bankas kontas un jebkāda personīgā informācija tur noteikti nevajadzētu izmantot. Un arī, ja mēs runājam par šo Eiropas Savienības mākslīgā intelekta regulu, Eiropas Savienība patiesībā plāno veidot un jau strādā pie sava mākslīgā intelekta risinājuma, nu, lai nebūtu šis nezināmā autora, nezināmais risinājums, par ko tad mēs nekāda atbildība nav. Tad mums būs tas savs chats GPT vai Copilot vai kā viņu sauks, vai ir zināms jau apmēram, kā viņu, kāds būs viņu vārds, ja tas bērns vēl nav Nē, tas vēl ir ļoti tālu, manuprāt, vismaz cik es zinu. Varbūt kādam ir precīzāka informācija. Pašreiz tikai tiek veidot konsorciju un pie tā tiek strādāt. Ir atsevišām, jā, kā jau es teicu, Ziemeļvalsts taisa savējos, Franči taisa savējos, bet ir doma tāda Eiropas līmeņa. Jā. Nu, mēs sākam ar to drošību tam lielajiem mākslīgā intelekta platformām. Nu, es teiktu, ka tā arhitektūra ir tāda, ka viņi ir tomēr samērā aizsargāti pret uzbrukumiem, jo tā mākslīga, jo no atšķirībā no tiem šiem pieminētajiem pirmajiem sarunu botiem, tad tas trenēšanas process un lietošanas process ir atsevišķs, un trenēšanas process ir šo te mākslīgā intelekta radītāju rūpīgi pāraudzīts. Tad, nu, modelis ir uztrenēts, nu, Tas, kā es ar viņu apējos, tam ir tikai ierobežot ietekmu uz pašu modeli, cik tad es saprotu. Tad mums ir jāpaļaujās uz modeļa īpašnieku godaprātu, tā mēs varam ticēt. Būtībā arī jā, bet tas, ka process ir modeļa īpašnieku melnā kasta, tas padara uzbrukums grūtāks. Es, protams, piekrītu visām teiktēm, bet, manuprāt, nu, visa šis tehnoloģijas vēlreiz akcentē to nepieciešamību, pilnība mainīt šo te izglītību, bet ne tikai augstāko, sakot jau ar bērnu dārzēm un skolu, jo šobrīd, ko mēs darām, mēs iedodam bērnam kaut kādu tehnoloģiju, nu, to vietauru vai kādu citu ierīci, un dari, un ko gribi, to tu vari darīt. Spēlējies. Bet mēs nekad viņam nepastāstām, jā, kādi tur ir riski, kādi ir izaicinājumi, kādas ir problēmas, no kā ir jāuzmanās. Un būtībā, manuprāt, tehnoloģija attīstība vēdīs arī pie tā, ka mainīsi šita izglītības sistēma, kad mums būs jāizglīto mūsu bērni, jā, par to, kā rīkoties ar šim tehnoloģijam,
kā rīkoties tā, lai nenodarītu nevienam citam, jā, kaut kādu ļaunumu un kaut ko sliktu, jā. Un būs nepieciešams arvien vairāk attīstīt šo te kritisku domāšanu, gribam mēs vai negribam, nevis vienkārši mācīt, cik būs 2 plus 2, 1, 4, bet attīstīt kritiski novērtīt, vai tiešām ir 4 un tā tālāk. Ja? Līdz ar to tehnoloģijas, manuprāt, iet kopā ar to izglītību un jāmainās kopā. Es jums pilnīgi piekrītu, bet klausoties, es domāju, es nezinu, kā mēs nu, tā pagaidām pieaugušo pasauli pārvarēsim savu tādu liekulību vai atsacīšanos skatīties realitātei acīs, jo, lai bērnus mācītu, nu, ir jābūt godīgam, ja tu gribi viņam norādīt uz riskiem, tad tie riski ir jānosauc vārdā, un tad man vienkārši bija ienāca prātā, vai ne, kā mēs skolās apējamies ar veselības mācību un jautājumiem, kas saistīti par tādu pamatlietu kā seksualitāti, nu tad ir viena daļa pieaugušo, kas saka, nerunājiet, par to mēs nerunāsim, tas ir bīstami. Tad es domāju, ka tāda datorizētā vida, digitālā vida slēp nesalīdzinām daudzāk briesmu nekā cilvēka seksualitāte, par kur mēs neesam gatavi runāt. Nu, tas tā ir, jā, bet redzēt, es domāju, ka ar augstu šī te pieredze arī cilvēkiem strādāt ar šim te tehnoloģijam un ne tikai izmantot Excel, Wordu un, nezinu, pārvaldes kaut kādus pakalpojumus, jā, kur tu tikai spieš pogas, bet arvien vairāk saskarotas ar šo te ģeneratīvu mākslīgu intelektu, ar viltu ziņām, ar citām lietām, nu, cilvēki taču saks saprast, ka kaut kas jāmaina, jāmaina attieksmi, jāsaprot, jādala sava pieredze. Ja? Tas ir process, protams, ja? Un arī par to seksualitāti, jo arvien vairāk skola tomēr par to jau runa, un arī bērnu dārzos tur ir kaut kādas tādas nodarbības, ja? Kad viņi izzina šis lietas. Līdz ar to tas pakapiniski ies, bet jāsaprot, ka arī šis te tehnoloģijas nav tā, ka mums tagad jau 500 gadi ir pagājuši, mēs tehnoloģijas izmantojam, nekas netiek darīts. Ja? Līdz ar to viss attīstās un pakapiniski arī tā izglītība sāks attīstīties uz priekšu. Jā, man jādomā arī par to, ka nav 500 gadu, tas tik ārkārtīgi zibenīgi viss ir noticis kopš brīža, kad mēs lietojam to ripu telefonu, ja līdz brīdim, ka mums viss ir tādā mazā vienā kastītē uz galda. Jā, nu mums ir palikušas pavisam nedaudz minūtes, mēs tiešām varam, es varu aicināt katru no jums vēl piebilst kaut ko šeit te skaistajai un ārkārtīgi plašajai un intriģējušajai tēmai. Noslēgumā. Es piebildīšu, jā, ka bērns ir pa mākslīgo intelektu brīžiem vairāk nekā mēs, un tas ir interesants izaicinājums. Un jūs nedomājat par to, ka jūs saprotat, ka bērns zina vairāk kā mēs, kā viņš to uzzināja, ja jūs, piemēram, esat bijis aizņemts darbā un esat ar viņu par to runājis? Nē, nu tas vienkārši tā notiek, un es nezinu, kā to apturēt. Jā, bet nu laikam varbūt mēs kaut kā skaisti mazā vecumā pašskolojamies. Es teiksim, kā vecāks var savus bērnus pa to izglītot, bet droši vien ne visi vecāki to var. Mm-hmm. Jā, un neuzdrošinās. Jā. Ja mēs runājam par šo pašu mākslīgo intelektu un izglītošanu, man liekas, ka ļoti labs bija tas sākums, kad jūs jautājāt, kā tad ir ar tiem humanitārajiem, vai viņiem vajag tās tehnoloģijas. Nu, šis te piemērs, par ko mēs te lielāko daļu šodien diskutējām, jau arī parāda, ka nu, ir tā vajadzība un tāpēc arī ir tā interese. Un lieta, ko es sākumā nepateicu, bet kas var jāpiemin, arī mums ir šie tālmācības kursi, ko izstrādā Tehniskā universitāte, un kas arī tajos mūsu moduļos ir iekļauts. Un vēl viena maza piezīmīte, ir labi, ka mūsu projekts ir ilgst vēl 2,5 gadus, jo tas jautājums, kā lai tie kursi neatpaliek no reālās dzīves, ir tiešām aktuāls, un šie 2,5 gadi mums ļauj visu laiku būt vienā vilnī ar tām tendencēm, kas notiek tehnoloģiju jomā. Labi, tad, ja tas jau ir noslēgums, tad es pateikšu tā, ka es aicinu visus attīstīt savas augsta līmeņa digitālas prasmes un izmantot tas iespējas, ko dot mūsu projekti. Tā ir projekta, ko es vadu, tad katru semestri mēs sludināsim jaunus kursus, ko var apgūt bezmaksās, jā, tātad lūdzu, tātad sekojot šeit te informāciju, un es domāju līdzīgi arī pārējos projektus. Jā. Tātad kursu piedāvājums būs plašs, saistīts ar modernēm tehnoloģijām, līdz ar to ir visas iespējas iekļauties tajā digitālajā plūsmā.
Jā, liels paldies jums par šiem nobeiguma vārdiem un paldies jums katram par dalību šajā tiešām aizraujošajā sarunā. Un man jāteic, ka un tas, par ko es pārliecinājos, un es domāju, ka viens, kas mūs dzirdēja, ka tiešām mēs jau dzīvojam laikā, kad šīs te augsta līmeņa digitālās prasmes, tas nav kaut kas, ar ko saskars kaut kādi augsta līmeņa cilvēki ārpus mūsu ikdienas. Tiesam mēs, tie ir mūsu bērni, tie ir mūsu studenti. Tātad mēs kā sabiedrība, man liekas, jau normalizējam šīs prasmes un vajadzību dzīvot un prast apieties šai te augsta līmeņa digitālajā vidē. Paldies jums! Ļoti iespējams, mēs esam šīs digitālās nedēļas pēdējā diskusija, bet pilnīgi noteikti mūsu digitālā dzīve turpinās un šādā digitālā nedēļā mēs tiksimies pilnīgi noteikti vēl arī jau pēc gada. Visu labu!